Esiet sveicināti jūs mājās ēterā Kuldīgas novada vēstis, un šoreiz runāsim par aizvadīto gadu jaunatnes sportā un arī citām sporta aktivitātēm. Un uz sarunu esmu aicinājusi Kuldīgas novada domas priekšsēdētāju Ingu Bērziņu un Kuldīgas novada sporta skolas direktoru vietnieci Sailu Jansoni. Labdien! Labdien! Nu, tad pirmais jautājums, kāds tad tas aizvadītais gads ir bijis jaunatnes sportā? Varētu teikt, ka ļoti labs. Galvenais, ar ko mēs lepojamies, ir Eiropas čempioni pludmales volejbolā U18 mūsu audzēkne Paula Nikoliņča Poruga kopā ar jūrmalnieci Tīnu Lauru Graudiņu izcīnīja Eiropas čempionu titulu. Un prieks par to, ka viņas treneris Murjāņos ir mūsu novadnieks, kuldīcinieks Aigars Virsulis. Šogad jau droši vien startēs Paula kādā vecākā grupā? Jā, ir plāni šogad startēt U19 grupā. Nu, man grūti pateikt, kurā datumā, kad tas notiks, bet, protams, treniņi notiek un cerības ir, ka tas veiksmi turpināsies. Bet bija arī jaunatnes olimpiāda, kā tur klājās kuldīcinieki? Jā, jaunatnes olimpiāda norisinājās Cēsīs un Valmierā no 3. Līdz 5. Jūlijam. Un tas, varētu teikt, jaunatnes sportā ir lielākais tāds fórums, kas notiek jaunatnei un piedalījās no Kuldīgas novada vieglatlētikā, ritenbraukšanā, galda tenisā, pludmales volejbolā, volejbolā un jāšanas sportā. Un jāatzīmē, ka visos pieminētos sporta veidos sportisti izcīnīja godalgotas vietas. Bet runājot par Paulu, var teikt, ka viņa laikam turpinā tās volejbola tradīcijas, kas kopumā ir Kuldīgā. Jo šogad jau mēs kā olimpiskajā gadā. Jā, nu, ir tāda sakritība, var jau būt, ka visi jau to ir pamanījuši, kad Jānis Šmēdiņš ar Samoilovs ir no Jūrmalas un Šmēdiņš no Kuldīgas, Pauli ir no Kuldīgas un Tīna ir no Jūrmalas, tā kā Pie Kuldīgas jūrmās pāri, principā, kļūst tie labākie. Tā kā mums tā sadarbība ir tāda izveidojusies un, protams, prieks par to. Te jau jācer, ka pēc kāda laika Paula varēs startēt olimpiskajās spēlēs, kā tagad Jānis Šmēdiņš. Nu, jācer, jā. Un jācer arī uz Paulas māsu arī, Petra, mācās Murjāņos un arī pievēršās pludmales volejbolam, tā kā Tā kā tās mūsu tradīcijas, kas ir volejbolā Kuldīgā, nu, vainagojās panākumiem. Te jaunatnes olimpiādē jau teicāt, ka ir arī bijuši šie sasniegumi. Varbūt vēl ir kaut kas īpaši bija, sako, tālāk sportisti jaunieši ir tikuši. Tālāk jaunatnes olimpiādes, Eiropas jaunatnes olimpiādē, piedalījās divi mūsu sportisti, Niksa Mauskas vieglatlētikā, augstlēkšanā viņš piedalījās, izcīnīja 22. Vietu un ritenbraukšanā Kristaps Pelčers. Tā kā divi pārstāvēja Eiropas jaunatnes olimpiādē. Bet tā visa nebūtu, ja nebūtu lielisku treneru, un treneri arī, es saprotu, ir godināti. Jā, protams. Tieši volejbolā arī, vai ne? Arī volejbolā, jā. Nu, protams, mums ir prieks un gods par Rasmu Zeberliņu, kur ir ilgadēja sportskolas trenere un var teikt, nu, volejbola tradīciju uzturētāja, viņi saņēma 3 zvaigžņu ordeni. Un es domāju, ka visi kuldīcinieki un volejbolisti un sportisti ir gandarīti par to. Es mazliet iestarpināšu. Es arī no savas puses vēlos ļoti lielu paldies pateikt Rasmē Zeberliņai, jo viņa ir arī bijis mani treneri. Es esmu arī 4 gadus laikam arī trenējusies pie viņas volejbolā. Un tos pamats, to kārtības mīlestību, to disciplinētību jau ieliek tajās trenējoties sportā. Kāda vēl treneri ir? Vēl jau 10 gadus arī jārunā pa volejbolu. Volejbola federācija izvērtē jaunatnes trenerus un šogad pirmo vietu ir saņem Jānis Jeromanis zēnu volejbolā un otro vietu Paulas mamma, arī trenere Ieviņiči Poruka. Tā kā lepojamies par to. Bet jaunieši ne tikai startē paši sacensībās, bet arī palīdz nozīmīgu sacensību organizēšanā, tepat Kuldīgā.
Kā tas notiek? Jā, tas jaunatnes sports mums ir tie ikdienas treniņi, ko bērni tā kā iegūst to izglītību caur sportu. Nu, tā ir tā ikdiena, tad ir tās sacensības, kur viņi paši piedalās un ir veiksmīgāk un neveiksmīgāk tie starti. Un tad tā nākošā sadaļa, kas arī mums ir programmā, kad jaunieši tiesā sacensības. Un mums ir liels prieks, ka mēs nu, organizējam liels pasākumus un kad viņi ar savu tiesāšanu palīdz. Tāpat Katrīnas kausā bija 60 tiesneši un viņi jau gaida tās sacensības un gatavojās. Un tāpat arī volejbolā, tāpat riteņbraukšanā, futbolā. Nu, mēs bez tiem mūsu audzēkņiem, es domāju, nevarētu tik veiksmīgi tās sacensības uzorganizēt. Man liekas, viņi var tādu lepnumu to dara un tiešām ar tādu nu, gandarījumu un prieku arī. Mm-hmm. Bet šobrīd ir arī aktīvi citās jomās, sporta jomās, un vien no tām ir orientēšanās klubs tā, ka ir ļoti aktīvs. Kādas ir tās nu, šobrīd aktivitātes? Nu, tagad šobrīd mums ir tikai iestājies neliels atkusins, bet pilnīgi negaidīti. Mums tomēr bija gandrīz mēnesi, tāda ļoti skaista ziema. Un es vēlos pateikt ļoti lielu paldies turismu un orientēšanās klubam TAKA un viņu aktīvajiem cilvēkiem, Jānim Pētersonam un Turku ģimenei un brālītiem un visiem citiem, kas ir aktīvi darbojušies, lai Kuldīgas apkārtnē būtu slēpošanas trases. Un tās, man liekas, šogad ir ļoti labas. Un arī pagājušajā svētdienā notika tautas slēpojums, Tigavas mežā un Padurs pagastā, un distance bija garākā, bija tur pat 10 kilometri, ļoti labi iebraukt, ļoti skaista distance. Un arī īsākā bija kaut kur nepilni 6 kilometri, tā ka katrs varēja pēc savām spējām izvēlēties, kuru viņam ir piemērotāk. Un pašā tajā slēpojumā piedalījās 45 cilvēki, Bet kā varēja novērot, tad reāli dzīvē slēpoja vēl vairāk par šīm iebrauktajām trasēm. Tā kā, nu, tas ir tiešām tāds ļoti jauki iespēja kuldīdzniekiem un apkārtnes iedzīvotājiem. Un arī Mežvaldē ir iebrauktas ļoti skaistas trases. Nu, un kā mēs paši smejamies tiem profesionālajiem slēpotājiem, tie, kas slēpo slīdz solī, ne tikai klasiskajā solī, tie var braukt aiz Sīlijas pa Ventspils ceļu, un tur ir apmēram 1,5 kilometra distancīte, kur ir iespējams lēpot arī tajā tādā nu, slidsolī, kas jau grib tā kā ātrāk, sportiskāk braukt. Nu, un tas, kas mums no pašvaldības puses droši vien jādomā ar laiku, būs, kā varētu apgaismot šīs trases veidot, varbūt nu, vismaz vienā vietā, ja ne visās, tur šiem, ka visās pa mēži nevarēs izvilkt apgaismojumu, bet principā mums par apgaismojumu būtu jādomā, jo ļoti daudz arī labprāt vakarā braukt pēc darba. Ziemas vakar ir diezgan ātri paliek tumšs, un ja būtu kaut kur 1,5 kilometru tā nu, gaismā, tā trasī droši vien slēpotu vēl ilgāk. Un otra lieta, kas mums droši vien jādomā, tas ir kā papildināt slēpju nomu. Te varbūt sēlu var vairāk pastāstīt, jo tur mums ir sporta klubs Katrīna, kas ir projekta naudu piesaistījis. Un nu, slēpju noma darbojās šogad ļoti labi. Kad, tā kā uz brīvdienām jau piekdien jau bija viss slēps izņemts. Tā kā brauc arī pat no Ventspils. Un arī, viņa nepateic, vēl ir turpatās pie slēpi nomas, arī trasīti ir stadionā. Tā kā tie, kas vēl varbūt tās tik labi nemāk, un droši vien, ka daudz arī, nu, varbūt tās sniega nav tik bieži, nu, kad varēja turpat uz vietas pamēģināt. Ā, stadionā arī gaisma ir? Nu drusciņi, mazliet, jā, vairāk. Jā, tā kā droši vien, nu, arī nedaudz ir salaustas, un tā kā ir jāpapildina, un nu, varētu teikt, ka šis mēnesis bija izmantots, jo brīvs slēps nebija. Zin, kad arī skola, centra skola, humanitārā skola, otrā vidusskola. Pelču speciālā arī skola slēpo stundās. Slēpoja, arī slidoja Māris Dīķī, tā kā, nu, tiešām prieks. Skolas arī ir iegādājušās slēps.
Un jāsaka jau, ka nu, ziema jau, kad ir sniegs, ir ne tikai slēpošana, bet ir arī slidošana. Nu, šogad mums slidotā bija izveidota pie ģimnāzijas, kur nepārtraukti arī notika hokeja turnīri, zibens turnīri. Mums ir arī ļoti aktīvi sportisti, komandas hokejisti. Un īstenībā mums prasa vēl hokeja laukumu, ka varētu būt vēl viens. Un droši vien arī par to jādomā nākošajā gadā. Bet tā kā mums tās ziemas ir tādas, ka nekad nevar saprast, vai viņi būs vai nebūs, jo nu, divus gadus, var teikt, nebija ziema. Bet nu, jādomā par to ir, un būtībā mēs jau vairākas gadus esam domājuši, ka varētu veidot tādu slidotavu, kas ir nu, mākslīgais ledus, nav pareizi saukt, bet kas ir tā kā ar to saldēšanu no pamatnes, kur tas ledus var būt arī nu, sliktākos laikapstākļos arī pie plusiem. Ka viņš var darboties, teiksim, no oktobra varbūt līdz aprīlim, kamēr ir tā ziemas sezona, un kā visu laiku var ar to slidošanu nodarboties. Tas būtu lieliski. Jā, mēs visu laiku par tādu domājam, un tā finansējumu, nu, tik daudz, kam vajag, kad neesam tā kā atvēlējuši, bet, nu, redzot to aktivitāti, kāda ir gan hokejistiem, gan slidotājiem, droši vien būs tā jādomā. Tā ideja bija, kad, nu, Estrādes parkā tas varētu būt tāds tur tik. Bet orientēšanās klubs ir aktīvs visu gadu. Nu, tagad vairāk ir sniega, tad ir šādas aktivitātes, bet arī ir vasaras sezonā un rudens sezonā. Jā, protams, no orientēšanās klubs vislabāk viņi jau paši varētu par sevi pastāstīt. Es varu tik daudz, par cik es pati tika piedalos ļoti bieži viņa rīkotajās aktivitātēs, pasākumos. Protams, tikko sākās sezona, tā ir orientēšanās par mežiem visu sezonu no pavasara līdz pat rudenim, kārtās ar kopvērtējumiem un ar noslēgumu pasākumiem. Un, protams, arī sikspāļu naktī rīko arī tādas ļoti interesantas sacensības. Tā kā, jā, tur mums ir ļoti aktīvi cilvēki darbojās, kuriem nu, arī patīk tas, ko viņi dara. Tas tā kā tāds viņu hobijs reizē, bet hobijs ir pārvērties par to, ka tas rāda prieku un tādu nodarbošanos iespējas un vietu arī nu, jebkuram interesantam. Kuldīgas novada sportistiem paldies tiek vienmēr pateikts, un nu pat ir sumināti pieaugušie veiksmīgākie sportisti, un šonedēļ ir jaunatnes sporta laureāts. Kad tad notiks šis pasākums, un kas tur notiks arī šajā pasākumā? Jā, nu jau mēs 16 gadus, ja nemaldos, rīkojam jaunatnes sporta laureātu. Agrāk tas bija kā tāds sportistu audzēkņu vakars, tagad ir nosaukums jaunatnes laureāts un notiks piektdien 29. Janvārī 2018. Kuldīgas kultūras centrā. Tur mēs apbalvojam jauniešus, kuri ir piedalījušies pasaules un Eiropas čempionātos un kā Latvijas izlases dalībnieki, un tie mums šogad ir 18. Un kopā laureāti ir 153, tie ir jaunieši, kas ir izcīnījuši godalgotas vietas Latvijas čempionātos. Un, protams, apbalvosim arī viņu trenerus un arī atbalstītājus. Nu, bagāti ar to jauno sportistu. Mājiņa būs. Mājiņa būs, jā. Mājiņa būs īpaši, kad es paskatos Katrīnas kausā, kad ir tie pavisam maziņie, kur vēl neiet skolā. Un katru gadu viņi ir, un man tāds jūties vien vairāk, un nāk jauni klāt, tad jā, maiņa būs. Paldies par sarunu, paldies, ka atnācāt, un paldies arī skatītājiem, un tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!